Laikā no 2021. Līdz 2023. Gadam Krišjānim Kariņam esot premjeram, ministru prezidenta delegācija ārvalstu ceļojumiem tā saucamos speciālos avio reisus ar privātajām lidmašīnām izmantojusi 18 reizes no kopumā 53 lidojumiem, tātad trešdaļā gadījumu. Starp speciālo reisu galamērķiem tādas valstis kā Beļģija, Slovēnija, Vācija, Francija, Portugāla, Lielbritānija, Slovākija, Nīderlande, Dānija, Čehija, Polija un Moldova. Maksimāli jāizmanto valdības vadītāji katra minūte darot tiešos pienākumus, nevis tērējot laiku, neliederīgi, pārlidojumos, gaidot šos pārlidojumus, paliekot lieku dienu. Šāda veida lidojumiem 21. Gadā no valsts budžeta līdzekļiem iztērēt te 145 tūkstoši eiro, 22. Gadā ap 333, bet šogad 136 tūkstoši eiro. Rēķinot vidēji, viena lidojuma izmaksas ir ap 34 tūkstošiem. Privāto lidmašīnu nomas pakalpojums izmantojuši arī citi, iepriekšējie ministru prezidenti, norāda valsts kancelejas vadītājs. Tomēr sniegt atbildi precīzi, cik un kuru valdību vadītāji to darījuši, iestāde nespēja. Pēdējo gadu laikā speciālo reisu izmantojums pieaudzis. Pie vainas gan COVID-19 pandēmija, gan šā brīža ārpolitiskā vide. Kas attiecās starptautiski, Latvijas premjeram ir jābūt klāt. Un ja ir bijuši agrāk premjeri, kur varbūt nav izmantojuši šīs iespējas vai pat nav interesējušies, tas nav nācis mūsu valstī pa labu. Vislētākais pieņem ir vispār nekur nedoties. Bet tas ir tā dziļi retoriski. Ja mēs neesam klāt, tad mēs neesam pārstāvēti, tad mūs neņem vērā. Politiķis arī skaidro, šāds pakalpojums tiek izmantots arī citās valstīs, turklāt daudzām pat ir savas privātās lidmašīnas. Neskatoties uz to, ka Saeimas komisijā pieprasījums jautājumu skatīt padziļināti noraidīts, opozīcija sola mēģināt atkārtoti. Turklāt partijas apvienotais saraksts politiķi arī vērsušies valsts kontrolē, aicinot veikt pārbaudi. Valdībai, lai cik viņi vēlētos slēpt šo informāciju, mēs pieprasījumus, jautājumus veiksim tik ilgi, kamēr šīs atbildes tiks sniegts. Esošās premjerministres Evikas Siliņas parlamentārais sekretārs pauda, ka valdības vadītāja 2 mēnešu laikā kopš stāšanās amatā vēl nav devusies nevienā valsts budžeta apmaksātā reisā ar privāto lidmašīnu. Taču, ja radīsies ārkārtas situācijas, kad citu iespēju ceļot nebūs, privāto lidmašīnu noma tiks vērtēta. Krišs Kairs, Ingus Graudiņš, Kaspars Markus, Latvijas televīzija. % of GDP.